kā mēs beidzām apspriesties diskusēju padomu ar saviem pārstāvjiem no arodbiedrībām un arī no darbdevēju konfederācijas. Šajās sarunās es gūvu pārliecību, ka visas puses, kas piedalās trīspušu padomu sarunās, ir labi informētas par situāciju budžeta veidošanās procesā. Tām katram ir savs viedoklis. Darbs pie budžeta veidošanās šajā līmenī ir pabeigts, un valdība uzņemās pilnu atbildību tālāk par budžeta virzību saimā un par tā pieņemšanu saimā. Trīs pušu dialogs, ieskatot arī ar pārējiem sociālajiem partneriem, tiek turpināts bez pārtraukuma. Nākošās prioritātes, kas ir šīs trīspusējās padomes darba kārtībā, ir nodarbinātība, struktūrāla reforma tālāk turpināšana un mazo video uzņēmumu atbalsta paketes tālāk virzīšana gan valdībā, gan arī saimā. Tātad fakts, ka process ir nepārtraukts, dialogs ir nepārtraukts un jaunie uzdevumi, pie kuriem trīspusējā padomē kopā ar sociālajiem partneriem, ķersies tūlīt pēc budžeta pieņemšanas saimā, ir skaidri definēti.